Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan, nu, gribēju teikt uz zemes, bet nē, gaisos arī paliksim, runāsim par atmosfēru un ne tikai. Jā, jo Eiropas rietumos daudz viet ilgstoši valda karstums, Francijā un Lielbritānijā ierobežo ūdens izmantošanu, izsīkst upes un joprojām plosās meža ugunsgrēki. Tikmēr Latvijā izteikti sausāks ir Kurzemē, tomēr pagaidām brīdinājums par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos nav spēkā. Arī ražas novākšanai sauss laiks nāk par labu, kā mēs zinām, bet kādi laikapstākļi mūs sagaida šajā nedēļā? To uzzināsim tūdaļ no kolēģa Toma Briča. Labrīt, Toma. Labrīt! Nu, tad, protams, ka gan zemniekiem, gan tiem, kas atvaļinājumos tieši pašlaik, noteikti noderētu gan sauss, gan saulains laiks, bet kāda būs nedēļa kopumā? Uz ko tad virzamies? Uz sausumu arī virzamies, jā, jo, man liekas, mazdārzeņu īpašnieki varētu būt gandrīz, es teiktu, vienīgie šobrīd, kuri varētu būt neapmierināti ar to, ka laiks būs sauss, īpaši Kurzemes pusē, kur nokrišņu ir bijis mazāk, lai gan no 1. jūlija raugoties, un tātad mēnesis un nedēļa, tagad kopš 1. jūlija pagājusi tātad vasaras otrā puse. Kurzemes dienvidos nokrišņu daudzums vienalga ir bijis ap normu, lai gan tiešām Liepājas, Aizputes, Pāvilos, Rucavas pusē cilvēki sūdzas par ļoti lielu sausumu, bet tas lietus tur ir nolīs pārsvarā jūlijas sākumā. Un tagad pēdējās nedēļas tur ir sausas, bet Latvijas austrumu daļā ir līs daudz, īpaši pēdējās divās nedēļās upēs ūdens līmeņi ir cēlušies tur par mitrumu. Nav jāstrauc par tā trūkumu tuvākajā laikā, bet tātad plašs anticiklons, kas noteica laikapstākļus Eiropas rietumos, kur valda lielais sausums. Šonedēļ tas ieradīsies pie mums un ievēl šodien un rīt vietām līs un mākoņi būs pavairāk, tad no trešdienas iestāsies tiešām visā Latvijā sauss, saulains laiks un temperatūra kāps uz augšu. Nu, jo šodien 18-22 grādi, rīt par 1 grādu siltāks, parīt vēl par 1-2 grādiem siltāks un nedēļas otrajā pusē. Pārsvarā 22-27 grādi, brīvdienās jau vietām līdz 30 grādiem, tā ka šī būs tā nedēļa, kur arī darba ļaudis nevarēs sūdzēties, ka darba nedēļa ir ar labu laiku un brīvdienās atkal lietains vēss un nepatīkams. Arī brīvdienās būs saulains, karsts laiks, tā ka vasara pavisam noteikti turpinās, neraugoties uz to, ka jau es sociālajos tīklos nedēļas nogalē ziņoju mūsu kolēģi Ilze arī panorāmas laikziņā stāstīja, ka solārā vasara ir beigusies, dienas kļūst arvien īsāks un tie trīs mēneši ar visgarākajām saulainākajām dienām ir aiz muguras. Bet neraugoties uz to, laikapstākļi būs joprojām vasarīgi pavisam noteikti. Jā, nu, sausumu rietumu Eiropā arī jau pieminējām, kur dažos reģionos tiešām tas ir iepriekš nepieredzēts. Ar ko vasaras noslēgums mums draud? Ar to pašu? Jā, nu, tā izskatās. Tas anticiklons, kas ieradīsies pie mums, pašreizējās prognozes rāda vismaz līdz 17. augustam pie mums saglabāsies. Līdz ar to tātad sausa laika periods vismaz līdz tam. Tagad mēs varam palūkoties kartē šai nedēļai prognozēto nokrišņu daudzumu Eiropā. Nu, pie mums tie daži milimetri dažos reģionos Kurzemē valsts centrālajā daļā nolīs šodien un rīt, un pēc tam iestāsies sausums. Bet, nu, kas redzams, Lielbritānija, Benelux valsts, Francijas ziemeļi, kur ir ekstremāls sausums, jau valda arī šonedēļ nelīs. Līdzīgi arī daudziet Portugālē, Spānijas ziemeļos, Francijas dienvidos vietām gaidāmas lietas. Bet kopumā tātad redzams lielākā Eiropas daļa ar sausu laiku, un tas slapjums paliks pārsvarā okeānā virs Norvēģijas jūras, Atlantijas okeāna ziemeļdaļā. Nu, pie mums tātad arī izskatās, ka šis varētu būt vasaras sausākais posms, ne karstākais, jo tā nedēļa, kas bija pēc Jāņiem, tā bija karstāka, lai arī tagad būs pēcpusdienās nedēļas nogalē tuvu 30 grādiem, vietām 30 grādi, naktis ir garas un vairs nav tropiskas. Diezin, vai temperatūra saglabāsies tik augstu, kā tas bija ap Jāņiem, kad mums bija dažas tropiskās naktis, kas tad vidējo temperatūru paceļ uz augšu. Tā ka vasara turpinās, laiks būs sauss, kas ražas novācējiem, kas ir svarīgi, ir piemērots. Lai... Bet nu tiem ražas novācējiem tad jārēķinās, ka tagad viss tiešām jāiespiež nedēļā jāizdara, vai tas uz priekšu tas sausums izskatās, ka arī varētu. Jā, vēl nākamās nedēļas pirmā puse pavisam noteikti arī vēl būs sauss, tā ka laika kā jūra. Man pilnīgi gribētu saskaitīt, cik reizes mēs šajā intervijā pateicām vārdu sauss. Jā, bet ko darīt, ka sausums beidzot ir ieradies? Jā. Ko darīt, jā? Labi, skaidrs tom. Dažkārt arī. Nē, tie nav joki, protams. Es vienkārši domāju, tagad visiem ir skaidrs, ka būs